Jo man vairāk sekotāji ir uzrakstījuši par to, vai mēs pasniegsim arī braukšanas nodarbības Ogrē. Un te nu īstenībā ir tā, ka godīgi sakot, es pat īsti neredzu jums braukāt pa Ogri, jo, manuprāt, ar instruktoru konkrēti, jo, manuprāt, tā būtu tāda, lieka naudas izmešana, tāpēc, ka tad jau labāk jūs to visu laiku tiešām ieguldat braukājot šeit Rīgā pa eksāmena maršrutiem, iepazīstat krustojumu, labāk, tad, pieņemsim, ja jums ir iespēja tur izbraukt tās nodarbības, lai viņas ir tiešām vietā, kur jūs kārtosiet to eksāmenu, jo, manuprāt, priekš kursantu, par cik tās nodarbības cenas viņas jau tiešām nav maziņas, ja tā mēs skatāmies, un tad jau labāk tērēt to naudu tiešām laiku liederīgi, atbraukt uz to pašu Rīgu, un tiešām kāpt mašīnā un braukt jau pa vietām, kas ir svarīgas, jo citādi vienkārši riņķot pa Ogri, īsti es tur neredzu, ja, protams, cilvēkam nav vispār pilnīgi nekāda pieredze, tad varbūt, es ieteiktu droši vien tad jau drīzāk ar senčiem bišķiņ kaut ko patrenēties vai kādu citu, kas dod iespēju izbraukt, bet, netērēt šo laiku tā kā vietās, kur tas nav vajadzīgs, un mēs arī uz to arī liksim akcentu, ka, nav jēgas vienkārši pa Ogri braukāt ar instruktoru kursantiem, bet, tas jādara Rīgā, kur jūs tiešām arī kārtosiet to eksāmenu, un lai jūs varētu vienkārši pienācīgi tam sagatavot.